Jā, man sauc Pāvils, un es tagad pareizi izrunāšu, ja es strādāju kompānijā Dahua Technology. Pēdējo 10 gadi es esmu pavadījis strādājot apskates sistēmu un video novērošanas sistēmu pasaulē. Un šis temats man tiešām fascinē. Un es šodien izvēlējos parunāt par praktiskām mašīnu apmācībām pielietojumiem publiskā un privātā sektorā. Un patiesībā sakot, gatavojoties šim pasākumam, man bija šaubas, vai es paspēšu pateikt visu, ko es gribu par šo tematu 15 minūtēs, bet nu, mēs paskatīsimies, uzzināsim visu kopā. Mums šodien visa pasākuma tematika, par ko mēs runājām, ja ir vieda valsts, gudrā pilsēta, procesu digitalizācija. Visiem šiem tematiem ir viens virziens uz priekšu. Un kopā ar to mēs skatāmies, kā tehnoloģijas, kuras pastāv mūsu dzīvē, attīstās, un līdz ar to arī attīstāmies mēs un mūsu dzīvesveids kopā ar viņām. Kopā ar šo es gribētu uzsākt varbūt tādu nelielu tādu retrospektīvu par video novērošanu, kāpēc šī risinājuma sākās attīstīties. Video novērošana kā tāda nāca no vēlēšanās uzzināt, kas notikās konkrētā laikā, konkrētā vietā, kaut kādā gadījumā. Un es personīgi ticu, ka tas nāca no cilvēku iekšējā vēlēšanās, kā arī visām pārējām tehnoloģijām, izstrādāt kaut ko, kas jau pastāv brīvā vidē visefektīvākā veidā. Un ja mēs visi tagad padomāsim, kas īsti ir tā visefektīvākā video novērošana, kas pasaulē pastāv brīvā vidē, mēs, protams, iedomājamies par šo. Vai ne? Es domāju, neviens zālē vai arī, kas piedalās šodien, nevarēs strīdēties, kad pastāv kaut kāds vēl efektīvāks veids, kā uzzināt par kaut kādu atgadījumu, kas notikās. Bet, nu, sakotnēji, teiksim, analogā laikā, tas tika izstrādāts. Un video novērošanas sistēmas varēja parādīt pēc pieprasījuma plakanu bildi cilvēkam analīzēju un izpētīšanai. Bet laiks iet uz priekšu, tehnoloģijas iet uz priekšu, un video novērošana arī attīstījās. Un cilvēki saprata, ka mūsu iekārtas, kas palīdz mums redzēt, tagad jau var ne tikai piedāvāt šo plakanu bildi cilvēka analīzē, bet pašiem saprast, ka bildi sastāv no vairākiem elementiem un pētīt katru no šiem elementiem. Tā rādās analītika video novērošanā. Mēs vairāk neskatāmies par kā mašīnas brauc pa ceļu. Mēs tagad varam skatīties un uzzināt, cik precīzi mašīnas gāja kaut kādā konkrēta laika posmā. Tas palīdz mums pilsētplānošanai un ceļu būvēšanai. Mēs vairāk neskatāmies, kā cilvēki iet tirdzniecības centrā. Mēs tagad varam uzzināt, kādi cilvēki iegāja tirdzniecības centrā un kad. Kādu vecumu, kādu dzimumu. Kādas laika posmos. Tas palīdz efektīvai tirdzniecībai. Tas viss, ko mēs tagad šodien saucām par analītiku. Es jums atklāšu industrijas lielo noslēpumu, lai cik arī naudas un laika tika ieguldīti, lai attīstītu šīs tehnoloģijas, mēs joprojām tā arī netikām klāt, lai izstrādāt to analītiku, kas mums pieejama visefektīvākā. Šī analītika ir pārāk spēcīga, lai mēģinātu viņu atkārtot arī ar mašīnām. Tie tagad mēs atkal kustamies uz priekšu, un šodien mēs sevi atrodam jau 21. Gadsimta, gandrīz vai pirmās sekundes beigās. Un mums pastāv
jau tāda procesa kā mašīna apmācīšana. Ja, mašīna apmācīšana ir mākslīga intelekta veids, forma, kas ļauj mašīnai atkārtojot kaut kādu konkrētu funkciju, pacel savu efektivitāti. Es varētu runāt pa teoriju, bet mans temats izvēlētājs šodien ir tomēr praktiskie pielietojumi, un tas tieši, ko es gribētu piedāvāt, jo praktiskais piemērs vienmēr ir labāk. Ja mēs varam iedomāties publiskā sektorā skola, un notikās kaut kāds atgadījums. Ja mēs gribam tagad izpētīt, kas notikās, mēs varam iziet cauri visam video arhīvam, kas mums ir, teiksim, skolas perimetrā ir 10 vai pāri video kamerām. Katru dienu skolā ienāk tūkstošiem bērnu. Tas ir nenormāls datu apjoms, ko apstrādāt. Bet ar mašīnu apmācību, ko mēs šodien jau varam, kā mēs jau runājām pirms tam, ja, kad tas video arhīvs, viņš nav vairāk kā plakanā bilde, bet jau viņš sastāv no elementiem, ko mašīna var izlasīt un analizēt un atlasīt, mēs tagad jau varam atrast konkrētu cilvēku pēc parametriem. Mēs varam izvēlēties, ka tas ir, teiksim, pieaugušais cilvēks. Pēkšņi mums jau bērni ir atlasīti, mums vairāk neskatāmies arhīvā bērniem. Ja mums tās kameras ir uzliktas strateģiski pareizā vietā un uzkonfigurētas ar zināšanām konkrētām, mums vairāk jau nebūs pat video arhīvs ar vecākiem, kuri no rīta nomet savus bērnus uz skolu. Mēs tagad tikai skatīsimies uz pieaugušiem, kuri ienāk skolas teritorijā. Tas ir skolotāji un skolas personāls, un visdrīzāk tad cilvēks, kurš mūs interesē, ja? Person of interest. Un tas tāds, kas tu savā galvā nosaucu, kā teoretiskais, praktiskais pielietojums. Bet runājot par praktiskiem pielietojumiem, konkrēti par risinājumiem, teiksim, kas mums veiksmīgi sanāca izmantot Baltijas valstīs. Ja? 20. Gadā mums bija Covid epidēmija, un viens no efektīvākiem veidiem bija, kā atlasīt cilvēku, kuram iespējams ir simptomi, ja, bija augstāk ķermeņa temperatūra. Un viens no risinājumiem, kas tika izmantots, bija termokameras. Ja, tas kameras, kas rāda termisko bildi, ja, tika, temperatūra bildi. Bet pastāv vairākas problēmas ar to, jo, teiksim, kas notiksies, ja cilvēks ienāk kopā ar kasas kafijas krūzu rokās, vai, teiksim, cilvēks ienāk motociklu ķiverē, ja, un viņam, teiksim, vispārējais ķermenis ir noklāts, ja, un nevar nolasīt ķermeņa temperatūru. Šeit arī tika pielietots mašīna apmācības algoritmi, ja, un ļoti veiksmīgi, un tagad skanējot cilvēku temperatūru uz karstāku objektu rokās nebija trauksmes cilvēkiem. Kā vēl viens piemērs bija analizējot automašīnu numurus, bija pieprasījums par datiem, kas cik ārzemju mašīnas iebrauc un izbrauc konkrētā pilsētā, tas bija tās pieprasījums, kas bija veiksmīgi paveikts, bet bija nianse. Mums pastāv šeit valstī, mūsu vietējā valsts nestandarta numuri ar vārdiem, vai ne? Un atkal, izmantojot mašīnu mācīšanas procesus, mums sanāca uzlabot šos mašīnu numuru atpazīšanas procesus un saņemt akurātus datus. Ja, nobeigumā es gribētu
teikt šādu lietu. Mēs visi, es pieņēmu vairākums, bijām 90. Gados jaunāki. Un šodien ceļot jautājumu par mašīnām, kuras spēja sevi apmācīt un būt efektīviem, mums, protams, ļauj nedaudz uztraucies, paliek neērti, man arī. Bet mums ir jāsaprot šodien, tāpat kā savulaik nācās Džonam Konoram, kad ar pietiekošām pūlēm un pareizo domāšanu mēs varam atpazīt, ka mūsu priekšā ir ļoti spēcīgs rīks, kurš palīdzēs mums pacelt efektāti un uzlabot mūsu dzīvi, vienkāršot mūsu dzīvi. Ja mums vairāk nebūs jāpavada stundām un stundām un dienām darīt kaut kādus darbus, ko mūsu parastie darbi, ko šodien var aizņemt tikai mazāk pa vienu stundu. Ja. Tas ir viss, ko es gribēju teikt, ka paldies par jūsu uzmanību.